Zem vienas saules. Tā saucas festivāls, kas vienu vietu pulcējot cilvēkus ar īpašām vajadzībām, nevien viņiem sniedz iespēju parādīt savu talantu un ļauties skatuves izaicinājumam, bet mudina arī sabiedrību aizdomāties un kaut vai pamazām pieņemt savā vidē cilvēkus, kas ir mazlietiņi citādāki. Mēs esam no Daugavpils, mēs uzzinājam par šo festivālu Rīgā, mums aicināja organizatori un mēs ļoti priecīgi, ka mēs varam šeit izposties un ļoti svarīgi parādīt, ka mūsu bērni ir talentīgi un prot dziedāt, dejot. Svarīgi atrasties kopā un saprast, ka mēs esam tādi draudzīgi un nu, atkal talentīgi. Man ļoti patīk uzstāties, jo es gribu attīstīt sev kā muzikāli. Man patīk būt mūzikā. Jā, skolotājs Jānis ir ļoti labs skolotājs. Jā, es priecājos par to. Ko tev patīk vislabāk dziedāt? Latviešu mūzika, jo tagad visi pārsvarā dzieda angļu dziesmas vai tur kādas citas dziesmas. Man atkal patīk tāds latviešu mūsu tautas dziesmas. Justīna uz festivāla Madonā ieradusies kopā ar skolotāju Jāni, mūzikas terapeitu, kura pakalpojums iecienījuši arī madonieši. Es strādāju kā terapeits arī pamūšu skolā Bauskā un arī strādāju Madonā. Un Justīna ir mans audzēknis, viņa nav mans terapijas klients, bet mēs kopā mācāmies dziedāt un uzstājāmies dažādos konkursos, festivālos. Es domāju, ka tas ir labs izaicinājums un iespēja šiem cilvēkiem parādīt sevi uzstāties un popularizēt, un arī viņi prot darīt daudz labas lietas, reizēm pat labākā veselie cilvēki, kas staigā pa ielām. Festivāla organizēšanu Madonā nu jau 4. Gadu uzņēmusies biedrība Mēs saviem bērniem, kas dažādu projektu ietveros, arī ikdienā maksimāli cenšas atbalstīt cilvēkus ar īpašām vajadzībām. Man ir liels prieks par to, kad es spēju dot šiem cilvēkiem iespēju, kur atnākt, darboties, būt kopā. Es ceru, ka tas ilgtermiņā arī strādās un mēs mēģināsim pierādīt, ka mēs arī Madonā esam spējīgi šādus pasākumus rīkot un iesaistīt arī sabiedrību. Lai viņi redz, cik ar kādu prieku šie jaunieši bērni un arī pieaugušie ar dažādiem funkcionāliem traucējumiem kāpu skatuves. Kā atklāja Elita, integrēšanās sabiedrībā notiek lēnām, taču arī šādā veidā tas tiek veicināts. Klus sapnis esot par koncertu, kurā uz vienas skatuves kāp lieli mākslinieki un cilvēki ar īpašām vajadzībām. Varbūt tas esot nedaudz pārdroši, bet sirsnīgi tas būtu noteikti.